Nu, labdien, var cikot, atkal atbraucu uz šito te, nu, Latvijas galvaspilsēt Rīgu. Nu, un brauciena mērķis tāds bišķiņš sautīgs, kroču var cikot, skatījos YouTube, un tur tāds vidīgs, tur tāds jobnutīs čals saucās Crazy Mojito, un var cikot, viņš tur filmē, kā viņš tur, nu, reāls jobnutīs, nu, tas ir jāpaskatās, var cikot, YouTube Crazy Mojito. Nu, un čals reāls pret dūraks, bļēns, nu, vēl slubāks nekā es. Nu, es tagad domāju, joptoj, nu, jāpastās, kur viņš tur ir, var cikot, sazinos Faceity. Viņš saka, jā, viņa barčiks piederot vecrīgā, nu, atnāca pielai mūlu, viņš saka, nu, joptoj, nu, zin kā, nu, tādu argumentu viņam dzelžēja, nu, ko tu darīsi, jā, nu, karoči, jāpielai mūls. Es tagad saku, nu, kur tu ievari, sakot, jā, nu, te pie baznīcas, reku, Pētra baznīca, aizmugurē, jā, un tas tur saucās, paldies Latiņam, var sakot, paldies, nosaukums debils, protams, bet, nu, ko, nu, te, zin kā, dāvinātam zirgam zobos neskatās, joptoj. Nu, un tad, jā, es tagad atbraucu, jā, nu, un es parādīšu, kā izskatās iekšē, un tad normāls ūģis, var sakot, un pārsvarā, jā, pārsvarā visādi studenti, nu, visādi tādi, zin kā, tādi, nu, padibens sabiedrības, var sakot, tur tusē, nu, tā kā vajag, var sakot, manējas tusiņš. Nu, jā, tad mēs ejam iekšā, jā, tad paldies Latiņā, nu, protams, šobrīd neviena nav, nu, mēs sākam no rīta, jau, tā kā normāla alkāna, jā. Nu, un tad ejam lejā, un var sakot, nu, tā kā divos stāvos, nu, tas otrais stāvs tīri, zin kā, nu, izkapt ārā, tur iedot pizduļēji, pamīst kaut kur aiz stūri. Nu, un tad normāli ej lejā, nu, te tā bišķi tumšā kaut kāda gaisma, ne sūdi redzēt nevar. Nu, un tas barčiks riktīgi labs, jā, var sakot, nu, pa vīdu šitā te let, nu, un reku, itas man esi jopnutīs šķels, viņš jau pisūk, tagad normāli, jā, jau ņem iekšā, jā. Nu, var sakot, jā, mēs, nu, pa diviem tūlīt dabeigsim, jā, un kas forši hekču arī var dabūt, jā, nu, nav tikai, ziņš, tie te sūdi, lētie dzērieni, arī normāls ir. Nu, jā, un tu gaismas visāds joptoj, tā kā disko, nu, kad riktīgi pierauj nāsta, zin, kā tur griežās gar galvu un tam līdzīgi. Nu, tad jā, tāda liela zāla, un kā jau es teicu, nu, studentiņiem pārsvarā, zin, kā ar tādu, var nākt ar ierobežot budžetu, protams, tev nahuj pasūtīs, bet, nu, ja tev ir bišķi vairāk naudu, nu, tu arī tā var nākt, zin, kā iemest bišķiņa ribās. Tad ko vēl viņš teica, ka, nu, normāli pizduļēji arī varot dabūt, var sakot, nu, ja tā kā grib normāli rubāk pa nāzi dabūt un izskaidrot, kurš te ir šefs un arī, nu, tā kā notēlot šito te Conor McGregor pažņaukt kādu, nu, šī ir ideāla vieta, jā, var sakot, izvējārā iepis pa nāzi, bet nāc atpakaļ kost. Nu, tad no savas puses, jā, es riktīgi iesaku, nu, tāds riktīgi labais ūģīts.